parādīt, kur japāņu mārķi ziemo. Davai. Man neiet iekšā. O! Nu jau var laist tas pulksiņrādītāju virzienā. Davai tu mārķi. Gros! Opas lībliņ! Davai šito! Ķērgulis un zvaigs un nesatīs. Ķērgulis un zvaigs un ķērgulis. Tā kā līdz vaļā. Davai! Uz leju, Nu! Nu! Pagā! Davai! Nu! Davai! Fertiš! Pagā, davai, tāda esmu šeit! Kaina ānum! Japoņu man! Japoņu mutā! Tā, davai, es te iesu tik pēdējo sitienu. Nu, arī tiks jau ponam utā. Au! Portatīvais fleks. Jā. Pagaidi, es nāku šitā būs malādīgi. Davai! Uzskat, kā kas nāk? Nu! Kas tur ir? Pagaidi. Nu, davai. Es esmu čopas. Jāā! Gros, papā! Un es ne gros, papā. That's fuck.